Mēs atrodamies Liepājas karostā, invalīdu ielā 8, un kāds garām gājies varbūt šo nameņu ir pamanījis un zina tā vēsturi, bet vairums liepājnieku, sevišķi tie, kas dzīvo tirdzniecības kanāla dienvidu pusē, par šo vietu, es domāju, nekā nezinu. Šīs ēkas vēsturi ir saistīta ar kara flotes jūras hospitāļu celtniecības laiku 19. Gadsimta beigās, un tas ir objekts vai punkts, kur veidoja kā hospitāļu morgu, aizlūgumu zāli un mazu pareizticīgo baznīciņu. Jo sākotnēji virs jumta šai ēkai bija neliels pareizticīgo baznīciņu simbolizējošs sīpola veida kupols ar pareizticīgo krustu. Protams, ka te bija arī hospitāļu vajadzībām sekciju zāle ar kanalizāciju un augstā karstā ūdens apgādi un dienas telpas, kurās ārsti vai sanitārais personāls arī strādāja kā laboratorija. Pēc otrā pasaules kara šajā ēkā ievācās PSRS Liepājas flotes bāzes sanitāra epidemioloģiskā stacija ar savu laboratoriju un kā morgs tas pārstāja eksistēt. Nams kā morgs, gan laboratorija, gan baznīciņa ir tiešām lielisks pēc savas arhitektoniskās ārējās formas. Tā detaļas ir ļoti smalki izstrādātas, sarkanajā ķieģelī, profilētajā sarkanajā ķieģelī veidots, bet pēc neatkarības atgūšanas, kad Krievijas federācijas armija un flote 1994. Gada maijā pameta Liepāju, ēka kļuva neizmantojama, tukša, un diemžēl tagad ir gan bez jumta, gan arī bez logiem, ir vandāļi un postītāji uzdarbojušies, lai gan tas ir pašvaldības īpašums.